ko, dubls numur 2. Apsolīju, brauksim pie klientiem, skatīsimies, kā kalpo riepas šodien. Alianse. Skatīsimies, kā Alianse kalpo. Okay? Halo! Nu jā, rekur tad paveicies, ka mums ir 2 vienā traktori, 2 fenti. Patiski, abi jau tika izmantot vienos tenīs pašos darbos. Kotiņi 3, kotiņi 4. Vēl labāk, kad mums ir gan vecās paaudzes riepas uz kotiņiem 3 un jaunās Alianses paaudzes riepas kotiņi 4. Iesim paskatīsimies, kas tad tur mums ir. Jā, šīs ir vecākas Alianses riepas, kā arī atradām 17. gada, tātad riepām jau 5 gadi. Patiesībā arī riepas līdz šim nokalpojuši ļoti labi. Kalpošanas laiks ir, jo mēs arī zinām, ka klientam konkrētam arī ir lauki tepatās pie saimniecības, bet tāpatās visur riņķi ir asfalts, segums un līdz ar to, kas tur pastiprināt riepu vilšanu, jo mēs vienmēr zinām, visi jau runā, nu jā, tur protams, traktoram jāstrādā uz lauka ir, bet līdz tam laukam jātiek, un tā riepa dilst, un līdz ar to tas riepas nav lētas attiecīgi, vēl vairāk šinīs izmēros, tad tie ir izdevumi visi. Un pa ko biežākais tad ir, ko zemnieki runā, ka ir kaut kāds riepas, kas ir ātri nodiluši, teiksim tā. Protams, tas izteiktāk diagonālajās riepās, bet radiālajās riepās tas mazāk, bet ir riepām 5 gadi. Nodilums šāds, ļoti labi. Motorstundas es jums nesamalošu, es nezināšu, diemžēl nav mums tā informācija pieejama, bet ļoti labi. Bet svarīgais tad ir, jā, tas ir uzlabot šīm riepām jaunajām, ja? Tas ir riepa platums, un mēs reāli mērījām arī vienādos izmēros. Tas ir ļoti svarīgi tātad, lai traktors tik ļoti negrimtu, lai neveidotos nospiedums uz augsni. Līdz ar to labāk saķere, visi degvielas, ekonomijas un tā tālāk. Tāpatās mēs iegūstam to lielāku atbalstu laukumu arī uz ceļa. Tātad vairāk gumijas mums ir, lēnāk riepa dils. Es jau, man liekas, par to esmu runājis jau par jums, ne? Tātad, ko mēs vēl iegūstam bonusā, ir protektora dziļums. Tātad arī, šīm riepām būs jākalpo vēl ilgāk. Protams, to mēs redzēsim pēc 10 gadiem, tas būs 10 gadus vecāks. Cik ilgi tā riepa nokalpos, jo agro jau strādā kaut kur 5, 10 gadus, protams, cik intensīvi traktors tiek izmantots. Un to, ko, jā, es jau minēju, tātad nodils šī riepa līdz attiecīgam dziļumam, lēnāk tālāk viņa dzils vēl, tādēļ, ka viņai ir uzlabots vēl tālāk otrā daļas, protektora daļas. Ja? Tad ātruma indeks, protams, ja vecās riepām bija ātrums ierobežots līdz 50 km/h, šīm jau ir 65 km/h. Nu jā, daudz varbūt teiks, ka viņa traktors nebrauc tik ātri, bet tātad, jo lēnāk brauks, jo lielāk kļūs kraunesība. Mēs varam kabināt, krāmēt vēl lielāks agregāts, un tas neko ļaunu riepām nenodarīs. Jā. Nu tad redzēsim pēc 10 gadiem, kad būs 10 gadus vecāks, skatīsimies, kā viņas kalpo, vai ne? Ko es gribēju pastāstīt, ļoti svarīgi ir šī piktogramma. Šajā gadījumā šeit rakstīts 2,5 bāri. Ļoti svarīgi, tur vienmēr uzrakstīts maks, tā kā maksimālais spiediens.
ļoti svarīgi, ka tas nav darba spiediens. Tas ir riepas montāžas spiediens. Tas, lai montētāji zinātu, cik iepumpēt, ielaist spiedienu vārus, lai riepa uzsēstos uz diska. Atceramies, pa maz iepumpēsim, viņš ir neuzsēsties uz diska, attiecīgi tā riepa var kaut kur mest, kaut kas tur nebūtu kārtībā. Un ja pa daudz, riepa var kaut kas notikt, viņu var sprākt, un tas ir tomēr daudz un slikti beigties. Montētājs iepumpē 2,5 bārus, un pēc tam ir labs montētājs, kurš, protams, paskatās katra ražotāja, jebkura ražotāja mājaslapā, un paskatās, cik ir tas darba spiediens. Jā, un tur būs pareizais pārstrāja traktoriem, ir tas 1,6, 1,8, bet jo lielāki indeksi, jo loģiski, ka tie indeksi ir lielāki. Tāpatās ir reizēm tehniskajās grāmatās, traktoru tehnikai arī norādīt kaut spiedieni, bet tas ir uz oriģinālajām riepām. Ja ir nācis viņš, piemēram, Michelin, Goodyear, tad jā, tie spiedieni atbildīs, jo mūsu lielākā pieredze rāda to, ka katram ražotājam var atšķirties tie spiedieni, un viņi nebūs vienādi. Tā kā pievēršam lielu uzmanību spiedienam, jo būs precīzāks spiediens, jo riepa jums kalpos ilgāk. Ko es gribēju vēl pastāstīt? Piekabes riepas arī. Šeit arī mums piekabes ar Allianz piekabes riepām, ja? Tas, kad par Allianz, tad Allianz pirmā, kas ir uzražojusi zemspiedienu riepas tieši piekabēm. Mēs zinām, traktoru tehnikai, protams, reiz Michelins to pirmais izdarījis, bet piekabēm pirmā bija Allianz. Allianz patiesībā daudz, kur bijusi inovators, ļoti daudzām dažādām protektoru veidiem, pielietojumiem un tā tālāk. Bet ļoti svarīgi, ka šīs nav zemspiedienu riepas konkrētās, bet Allianz pirmā, kas ir uzražojis zemspiedienu riepas, attiecīgi, ko tad mums tas dos tā zemspiedienu riepa, tātad lielāka plakne, piekabē negrības tik ļoti laukā, traktoram būs vieglāk viņu izvilkt ārā to piekabi un nenoblietēs augsni tik ļoti. Un tikai pēc tam Michelins sāka arī izstrādāt zemspiedienu riepas. Es domāju, baigi iekāpšu, pastūrēšu. Kā tad? Nav jau stūrs, paziet. Tikai bērnu joystick kaut kādu. Tikai jaunieši jau laikam nestūrēja īsti, jo joystickiem spēlē spēlītas. Čau! Paldies, ka noskatījies mani video. Spied like, šēro, iekomentē, kas patika, kas nepatika, lai zinātu, kur virzīties. Un mums ir arī laba intervija ar kotiņiem. Spied šeit, vai arī seko aprakstā, varēs noskatīties šo interviju.